Samtaina balss, tumšas acis, noslēpums un harizma. Aktieris mīlestības bruņinieks, tā dēvēts Jānis Kubilis. Ieklausies, draugs, klusums. Tas viļņu šalkoņas pilns un kalnu atbalsu pilns. Klusums ir noliecis savu seju pie zemes. Jaunībā Kubili interesējusi medicīna, bet vecāku dēļ devies mācīties uz piensaimnieku skolu. Taču teātri izrādē pazudušais dēls, ieraugot spēlējiem tā laika vadošo varoņu lomu tēlotāju Žani Katlapu, izlēmis iestāties drāmas teātra studijā. 1948. gadā Kubilis kļuva par nacionālā teātra aktieri un 50 gadu garumā nospēlēja 140 lomas. Katra loma kaut kādā veidā bagātina aktieri. Jo, ja tu gribi lomu nospēlēt labi, teiksim, tad viņā jārokas iekšā. Jauniem aktieriem, ko es varētu teikt, viss nav tik vienkārši. Daudz jālasa, daudz jāinteresējas, daudz jādomā. Tu jau tas aktieris skaistums ir. Daudzas no Jāņa Kubiļa lomām ierakstītas Latvijas teātra vēsturē zelta burtiem. Pablo izrādē trešais vārds, Krustiņš pazudušajā dēlā, Joske skrodradienās Silmačos. Bet par Ļeņina lomu izrādē 6. jūlijas Kubilis esot bijis šausmās un izmisumā. Tomēr 60. 70. Gadi bija laiks, kad nekādu ierunu nevarēja būt. Ja tu nāc uz skatuves un sludini kaut kādas vērtības, un ja tu pats tām netici, tad viņas neaiziet līdz tam cilvēkam, ja viņš jau jūt, ka tu tur blefot. Viņš esot strīdējies ar režisoriem, jo Kubilim nav paticis, ka viņam rāda priekšā, kā loma jātēlo. Tomēr viņam arī piedēvēts liels godaprāts un augsta ētikas latiņa. 1994. gadā Jānis Kubilis aizgāja no teātra. Karjeras pilnbriedā kritiķu un skatītāju mīlestības zenītā, tāpēc daudziem šķita par ātru. Blīčim visi tā saka, izņemot mani. Man bija tāda sajūta, ka es aizgāju no teātra, ka nu, es vairāk nevaru it kā dot. Un tā iet uz to pašu svītru un it kā atkāpties uz leju man negribējās. Visu mūžu aktieris turpināja sekot līdzi gan valsts un politiskajām, gan sava teātra aktualitātēm. 60 gadus nodzīvojis kopā ar savu mūža mīlestību sievu Liliju, ģimeni Jānis Kubilis uzskatīja par svarīgāko dzīvē.